Re! Viss ēters ir te! Augot energoresursu cenām, daļa iedzīvotāja pārskata, ko var atļauties un ko ne. Un ir iedzīvotāji, kuri arī atsakās no 3 un 4 istabu dzīvokļiem par labu mazākām platībām. Par to liecina Latvijas nekustamo īpašumu uzņēmumu un bankas Citadele informācija. Cik nozīmīga ir šī tendence un cik ilgi tā turpināsies? To skaidro Ilja Kozins. Šā gada pirmajā pusē dzīvokļu pircēji bija ļoti aktīvi piesakoties jaunajiem kredītiem un investējot naudu energoefektīvajos projektos. Situācija mainījās otrajā pusgadā, kad dzīvokļiem sēriju veida nerenovētās mājās sākas samazināties cenas, sevišķi lieliem – 3, 4 un vairāk istabu dzīvokļiem. Viens no faktoriem, tas ir bažas un bailes par rēķiniem, cilvēki saprot, ka būs jāmaksā. Par apkuri, tiem, kam ir otrais, trešais, ceturtais īpašums ar lielu platību, mēģina pārdot. Īstenībā, tā kā tur ir divas iespējas, ko darīt ar tik lielām platībām, vai nu mēģināt izarēt, vai nu mēģināt pārdot. Tie, kas nepaspēja izarēt, vai nevarēja kaut kādu iemeslu dēļ, piemēram, dzīvoklis nebija gatavs tam, šobrīd tomēr izlēmas ātri pārdot. Galvenais kritērijs, pieņemot lēmumu par dzīvokļu iegādi vai pārdošanu, ir vajadzība, pārliecināts Latvijas nekustamo īpašumu darījumu asociācijas vadītājs Aigars Šmits. Un pašlaik cilvēki pastiprināti domā par savām reālajām vajadzībām. Kaut kur varbūt jaunieši vēlas pirkt dzīvokli, un attiecīgi vecmāmiņi varbūt dzīvo dzīvoklī, ja, kas ir izsenis, ja, tur, nezinu, divas guļamistabas, kas skaitās jau lielai šis te trīnieks, vai ne, ņemot vērā šo enerģētisko šīs ziemas neziņu, kas notiks vēl, iespējams ir tāda, kā saka, sevis reālu situācijas izvērtēšana, vai tiešām man šis trīnieks ir vajadzīgs. Vai tiešām šī vecmāmiņa nevar dzīvot varbūt vienistabas dzīvoklī? Šmits vērtē, ka pagaidām šī tendence nav pārāk izteikta. Pēc nekustamo īpašumu uzņēmuma Latio datiem, septembrī 3-4 istabu dzīvokļi bija trešā daļa no visiem sludinājumiem. Tie ir 700 dzīvokļi, un tendence varētu saglabāties līdz pat pavasarim, iespējams arī pieaugt. Tad, kad būs reāli mēneša maksājumi, kad iestāsies apkurs maksājumi, un ja tie būs mājasaimniecībām skarbāki, tad tā tendence varētu palielināties, jo šobrīd mēs redzam, ka sērija veida mājokļu apkurs izmaksas pret jaunā projekta, energoefektīvā projekta mājokļu izmaksām pat atšķirības varbūt 3,7 reizes. Eksperti norāda, ka tieši pircēji pašlaik ir izdevīgākā situācijā. Dzīvokļu piedāvājums ir liels un var nesteigties izvēloties sev tīkamāko variantu. Savukārt Latio eksperta Ksenija Ijevleva iesaka pirms dzīvokļu iegādes padomāt arī par tā ienesīgumu. Pasīvais ienākums no dzīvokļu izīrēšanas var līdzēt, ja piemēram sarežģītās ekonomiskās situācijas dēļ jūs zaudējat darbu. Ilja Kozinčs, Olafs Peršovics, Latvijas Televīzija.